Un es piebraucu pie Gaiļezera ielas 7, kur atrodas jaunais Mērks Gaiļezera nama projekts, kurā arī atrodas Superbingo laimīgais dzīvoklis. Šobrīd esmu piebraucis ar automašīnu, man ir izsniegta pults, un es droši braucu iekšā. Kur katru šo namu iedzīvotājs, kurš to vēlas, var iegādāties savu virzemes auto stāvvietu. Kopā ir pieejamas 141 virzemes stāvvieta. Projektā ir padomāts arī par iedzīvotāju drošību. Teritorija ir apsargājama, tai atrodas vairākas video novērošanas kameras, kuras fiksē visu notiekošo gan šeit pagalmā, gan arī trepju telpās. Taču auto nav vienīgais transporta līdzeklis, ar ko pārvietojas moderni cilvēki – velosipēds. Un bieži vien ģimenē tādu ir vairāki. Kur to glabāt? Kā iedabūt liftā? Kur novietot dzīvokli? Pie ieejas durvīm vai varbūt uz balkona? Piekritīsiet, ka jautājumi ir daudz. Bet Mērks Gaiļezera nami sniedz jums drošu un pārliecinošu atbildi. Katras mājas pirmajā stāvā atrodas slēdzama koplietošanas telpa to novietošanai. Jau esam stāstījuši, ka šis projekts ir īpaši draudzīgs ģimenēm ar bērniem. Teritorijā ir vairāki spēļu laukumi un ir padomāts arī, kur novietot bērnu ratiņus. Arī tiem atradīsies vieta šajā slēdzamajā koplietošanas telpā. Tepat līdzās ir arī glītas paskastīšu rindas, tā kā jūs droši varat pasūtīt savu iemīļoto presi un tā pienācīgā izskatā nonāks līdz jūsu rokām. Tā, skatos, arī mums jau ir atnākuši pirmie vērtīgie paziņojumi. Un nu jau mēs esam pie lifta. Ietilpīgs, tajā vienlaicīgi var braukt līdz pat 13 cilvēkiem, un tas ir būtiski, jo visām mājām ir 9 stāvi, un lifta lietošana ikdienā ir ļoti aktuāla. Nu ko, kāpjam iekšā un braucam uz pēdējo 9. stāvu. Jo tieši tur arī atrodas Superbingo laimīgais dzīvoklis. Te, nu tas ir! 29. Superbingo laimīgais dzīvoklis. Iesim iekšā? Vēl nē. To gan nākamreiz.